eju rādīt savu naudas slēptuvi. Negribēju, bet mani atbalstītāji un viss, kas ir manos live piespieda, saspieda 150 tūkstošu laikus, par ko es viņiem apsolīju parādīt savu naudas slēptuvi, kur es slēpju naudu aptuveni jau kaut kāds 16 gadus. Jūs visi būsiet šokā, kur viņi atrodas. Jūs visi tur esat gājuši garām. Esam pie galerija centrs un ejam iekšā galerija centrs. Es teicu, ka jūs visi esat tur gājuši garām. Tūlīt jums parādīšu, kur tieši atrodas mana naudas slēptuve, kur esmu slēpis naudu aptuveni 16 gadus. Tā kā es dodos prom uz Jaunlatviju un principā Latvijā būšu daudz retāk. Līdz ar to man šī slēptuve vairs nebūs vajadzīga. Tur esmu slēpis ne tikai naudu, bet ja mēs runājam kādas summas, nu tad es teikšu tā, seši pār skaitļi bijuši ļoti daudz. Izējam ārā no galerijas centrs, pagriežamies mēs pa labi, pa teātrieliņu, un tad attiecīgi mēs griežamies uz Riharda Vāgnera ielas. Un tagad pagriežamies no Riharda Vāgnera ielas uz Gleznotā ielu. Nu ko, esam pie mājas, kur ir mana slepenā naudas krātuve. Kodu es jums nerādīšu. Opā, durtiņas ir vaļā. Un aiziet, ieslēdzam gaismu. Kur mums te gaismu pazudus ir? O, aiziet. Aiziet. Nu ko, dargie draugi, esam pie naudas slēptuves. Kurš būtu iedomājis, ka man naudas slēptuve ir šeit? Tā. Atslēdzam durtiņas. Un voilà! Esam klāt. Jā, pašā Vecrīgas sirdī. Aiz skoda, aiz atslēgas. Nu kā jums liekas, kur te varētu naudu glabāt? Šitie ir mani metamie naži. Šitos es nopirku Francijā. Te ir, protams, pilkšanās stiens. Kā tad bez pilkšanās stieņa? Latvijas karoks. Te ir, kas man te bija, priekš notīm muziķenei. Nu tālāk, mana ilgadējā naudas krātuve. Neviens negaidīja, vai ne? Un, protams, domājot par drošību nevar iztikt bez inovācijām. Šitā ir slēdzene, ko tu var atvērt tikai vienīgi no iekšpuses vai ar pulti no ārpuses. Tu viņai nemaz netiec klāt, viņa darbojās šādi. Piespied pulti, ātais vaļā, ātaisās. Jā? Tā kā, principā, tu nevar tikt iekšā, ja tev nav pults, vai arī nezinu, kā citādāk uzlaust durvis. Nu ko, un runājot par naudas slēpto, te bija vienreiz tāds gadījums, kad es biju atstājis veļuku, un tomēr kāds bija atkodis, ka te kaut kas varētu būt tika caur to kodu iekšā, tika iekšā caur šitām durvīm, nospēra veļuku, bet nu tas veļuks labi, tur bija karbonieks un tāds oranžs baigi foršais smukais, bet tam nav nozīmes, man tas stāvēja arī kompju visādi portatīvie un tā tālāk. Bet pats galvenais, kad man šeit, jūs jau vēl nezināt visu, ir slēpenā ieeja, kur principā man stāvēja nauda. Tad vēl nebija šīs te durvis priekšā, bet man te stāvēja nauda. Un ziniet, kur tā nauda stāvēja? Es mēģināšu ieslēgt zivsvotu, to līdzās parādīt jums. Un man šī nauda stāvēja, man principā divas vietas bija, kur es labāju. Viena no vietām bija šitēm te, picas kastē. Nu, es te biju, zin kā, picas kastē ļoti labi ielien, tur principā pārsimt tūkstoši, nu, skatoties arī kādās banknotēs, jā. Es glabāju picas kastē šeit, nu, loģiski tagad es te neko neturu. Tas būtu tikai loģiski, kamēr rādi jums. Lūk, viena slēpto bija picas kastē, un otra slēpto es jums tūlīt parādīšu. Otra slēpto man bija šitien te. Tā. Kur kāds urķējamais ir. Principā te urķējamo mūsim šitiem tajās smiltīs. Tātad attiecīgi gribēju kaut ko noslēpt, kaut varēju šinīs smiltīs. Es esmu slēpis, nu, lielas summas. Lūk, loģiski, ka neviens neiedomāsies, ka kaut kādā šķūnī smiltīs stāv tur miljoni. Nu ko, tā bija mana naudas slēptuve. Ceru, ka jums patika šis video.
Nu ko, tā bija mana naudas slēptuve. Ceru, ka jums patiks šis video. Tagad, protams, Latvijā man vairāk naudas slēptuves nevajag, jo es visiem iesaku nekādā gadījumā neturiet Latvijā naudu, jo principā tagad valsts ieņem dienas ar policiju safabricē lietas pret nevainīgiem cilvēkiem, vienkārši atņemt jums visu, kaut vai tā būs alimenta nauda, viss pārējais. Arī Latvijas bankās neturat naudu, es tomēr esmu 18 gadus biznesā un es zinu, kas notiek to, ko jūs neredzat un nekad neredzēsiet.